Problēmas ar alkoholu, paģiras, trauksme un depresija, pieblīdusi seja, bezmiegs, izjukusi ģimene, kauns, nepatikšanas darbā un parādi. Šīs sajūtas liecina par pārmērīgu un nekontrolētu alkohola lietošanu, un, kā zināms, mūsdienu pasaulē ļoti daudziem cilvēkiem alkohols traucē pilnvērtīgi dzīvot. Nav noslēpums, ka regulāri lietojot grādīgus dzērienus, cilvēkam rodas bojājums smadzenēs, kā rezultātā bez apriebināšanās viņš vienkārši vairs nespēja izjust prieku, gandarījumu un laimes sajūtu. Latvijas zinātnieki sadarbībā ar Latvijas Organiskās sintēzes institūtu radījuši unikālu, 100% dabīgu preparātu Facex, lai veicinātu alkohola nomākto garīgo un fizisko darbaspēju atjaunošanos, saglabātu veselīgu miegu, pozitīvu noskaņojumu, stiprinātu organisma dabisko imunitāti un labvēlīgi iedarbotos uz centrālo nervu sistēmu. Facex ir veidots pēc principa atjaunot organismu, veicināt labu pašsajūtu, enerģiju un darbaspējas, lai sekmētu iedzeršanas tieksmes samazināšanos, kas veicinātu motivāciju dzīvot skaidrā. Jo, kā jau zināms, tiklīdz cilvēks emocionāli, garīgi un fiziski sāk justies labāk, viņam samazinās vēlme apreibināties un, lietojot Facex, tiek lēnām, bet stabili drupināts alkohola lietošanas ieradums. Preparāta sastāvā iekļauti tikai tādi augi, kuru iedarbība uz dažādām organisma sistēmām ir noskaidrota zinātniskos pētījumos, īpaši atlasot tādus, kuru sastāvā esošās vielas spēj pastiprināt viena otras efektivitāti. Kā piemēram reiši sēne, kas ir slavena organisma tonizējoša sēne, kas sekmē organisma metabolisma procesus un imunitāti, kā arī palīdz bezmiega un trauksmes māktajiem. Pateicoties tās sastāvā esošajām bioloģiski aktīvajām vielām, reiši sēne samazina alkohola izraisītās izmaiņas un palīdz novērst alkohola lietotājiem raksturīgo trauksmi. Arī leizējas sakne, ko tautā sauc par autaja brīnumu, kas paceļ cilvēku no 14 slimībām un piepilda viņu ar jaunību, ir izsenis pazīstams augs, kura bioloģiski aktīvās vielas atjauno garīgās un fiziskās darbaspējas un palīdz pie nervu sistēmas funkcionālajiem traucējumiem. Facex neizraisa sliktu pašsajūtu, ja tā lietošanas laikā tiek pārkāpts atturības režīms. Tāpēc preparātu var droši lietot arī periodā, kad cilvēks paša spēkiem vēl nespēj pilnībā turēties pretī zaļajam pūķim. Šajā gadījumā nodrošināt arī labāku pašsajūtu pēc alkohola lietošanas. Uztura bagātinātais Facex ir viegli lietojams. Tas ir speciāli izveidots dabas augu pulveris, ko pagatavo kā dzērienu un dzer divas reizes dienā, no rīta un vakarā. Facex ir dozēts paciņās. Viena paciņa paredzēta vienai lietošanas reizei. Facex lietošanas kurss ir 27 dienas. Lietošanas kursu var atkārtot 3 reizes bez pārtraukuma, un tas nerada atkarību. Facex pieejams divos iepakojumos – pilns 27 dienu kurss un devas vienai nedēļai. Facex var iegādāties aptiekās mājaslapā www.facex.lv vai veicot pasūtījumu telefoniski, zvanot uz tāruni 20151747. Pilnu aptieku sarakstu, kurās preparāts nopērkams, meklējiet mājaslapā. Atjaunojies ar Facex un prāts smaida!